Yo, is that Neelis? Tātad tikko pabeidz bāks paplatinājumu uz āru līdz ar bodīkītu. Tātad jāmetina šitais stūrs. Vajadzēs gan iekšējo sienu uztaisīt, gan ārējos tagad atradu no tā spārna. Tieši forši stūrīts. Tagad izgriezīšu pēc formas. Un tad skatīšos iekšējo. Tātad buņģa ir nogruntēta. Un cerēsim, ka nekur arī nevajadzēs vēl piegruntēt. Nu, moši kaut kāds sīkums būs labi, ja tu piepūtīs. Es domāju, kas tas ir. Tas ir notecējums. Nu jā, es te pēdējo slapjo ritīgi sapūtu, jo šitai bija pēdējie viekus tagad taisīja, jo šolīt es vēl metināju šeit. Bet nu labi, kā ir tā ir. Cerams, ka nekur nebūs vēlreiz jāgruntē, bet nu varbūt šeit būs, varbūt otrā pusē. Stāpušā tāpat vieta. Bet palielām viss ir gatavs. Bet jā, būs vairāk detaļas jāpārgruntē, kā šitā durvis. Nu, es viņas nogruntēju, jo bija šeit sasēdies jau 3 mēnešus stāvot, kā nekā tas normāli, kas paktēl sēžās. Priekšējā spārni loģiski, ka viņa paplatināta arī sasēdies, jau bišķīt ir kaut kur bija tieši šajā vietā. Un arī šīs durvis, bet kā redzat, tie galīgi nelīdzenis, tāpēc, kad es jau noslinkoju, es nereāli gribu mājās, cik ir pulkstenis, kaut kāds 7. Es jau no paša rīta visu dienu čakarējos, paktelēju, metināju. Un es domāju, labi, es nogruntēšu tā, kā ir, es nogruntēju. Nu, protams, ka viņas būs vēl jāgruntē, bet tagad vismaz daudz vieglāk būs saprast, kur ir zemāks un kur nav. Nu, ķipa, ka tu kamēr izslīpēs. Tā kā šīs būs vēlreiz jānogruntē spārni, durvis. Kāpots bijis bišķiši paktelēts, tur jau arī sasēdies. Un jau godīgi šitie jau arī kaut kur sasēdīsies, bet nu man nebūs vairs laiks viņas pārtaisīt. Nu, es vismaz tā domāju. Ne, nu, varbūt būs. Nevar zināt, kā būs to, kad būs laiks nokrāsot mašīnu. Un arī krāsas piemeklēt, jo es krāsos oriģinālajā krāsā. Nu labi, te jau viss tagad ir saslīpēts, bet oriģinālajā es tomēr laikam krāsošu, kas ir violetā. Tā kā būs baigi labi. Un ir būs skožu braids iekšā, lai nenopūš vadus, šteikers. Tā kā, jā, forši, palielam viss ir gatavs. Nu vienīgi man, es vēl neesmu aiztaisījis arkciet, kur vaļā stāv. Tas ir vēl jāaiztais ciet un jāsasmērē, lai viss smuks ir un pēc tam vēl iekš visu ar grubuli izpūtīs. Tā kā tas vēl jāizdara, bet nu tā palielam ir lielākā daļa gatavs. Jā, ko es nepateicu vidikā, kāpēc es aiztaisīju zīmi ciet, ja? Un kāpēc es te vēl špaktelēju? TikTokā noskatieties, kam ir laiks, kam ir interesi. Next Level workshopā var atrast video. Bet nu labi, šitais vidīgs jau tošiem publicēs ļoti sen, nu pēc ilga laika, tā kā tas vidīgs jau būs kaut kur lejā ļoti. Bet trāpie lāstāks mana mašīna bija piebraukt tieši pie servisa sienas. Un, ko šī mums bija, nu, rekur te ir tik augstu, ne, jau liekas augsts siena, bet mums servis ir 2 reizes augstāks. Un tās lāstākas bija līdz šitai trubai, nu, 2,5 metru viņa līdz zemē, vai ne? Un viņas nokrit un reāli trāpīja tieši šeit. Man pat visu šito malu nolocījās, viņa atplocīja apakaļ, tepat ieplaisāja no tā, kad nolocījās. Un tieši visu šitā mala bija reāli no tā uz iekšu. Un, ja es gribētu to zīmi atstāt, man nāktos špaktelēt, un tā kā to malu visu un necelt uz augšu, te bija, nu šitā viņš bija uz iekšu tādā veidā. Un pēc tam kaut kā ļoti censies smukt to BMW logo pa jaunu uztaisību, es domāju, tā nafīgi, nečakarēšos un es aiztaisīju viņu ciet. Ir jau tās uzlīmējamās BMW zīmītes, kas arī, nu tā kā bišķi uz ādu nāk, es vienkārši, kad visu uztaisīšu, nokrāsošu, es uzlīmēšu topavies. Un šeit arī jātrāpīja ledus gabals. Tā kā te ir, nu šitā vispār šķīdā špaktā tagad. Tā kā šito arī nāksies vēl piegruntēt.
Un arī uz jumta bija gabaliņš, bet sanāk, ka viņš atcitās un vienkārši uzlidoja, jo tur bukts vienkārši nebija. Es domāju, ne jau nu vēl jumts. Jo, kā zināt, jumts ir, kur var parādīt šitāds ten. Un ja tur iebuktē, izpotrēt viņi īsti nevar, beigais čakars un es tikko pieskāros. Labi. Te jau izslīpēs. Pilnīgi līdz visam gaišumam. Izgaišajā gruntī, jeb šitai špaktelē, bet labi ar te sīkums, te tāpat tās nekas īpaši nav. Normā viss pil, bet labi ir saslīpēs. Tātad process tāds, kad priekšējās durvis šitās ir jau gatavs krašanai no abām pusēm. Šitā drīz būs gatava krašanai no abām pusēm. Šiten tagad jāizbeigsies durvis ciet ar reņģiem, uzlīdz un gumijām. Pašlaik nav gumijām, bet baisot tas īsti neko nemaina. Te vēl viņš tur izslīpējās cauri špaktela, kad sāk slīpēt ķipā nolēju līmenī abās pusēs. Tāpēc es piegruntēju bišķīt. Un kaut šī gan viss Spānijas piegruntā ir tā daļa bišķīt. Un otrā pusē tas pats, bet tā palielam pieslīpēju šitos un tas ir gatavs krašanai un jumts ir gatavs krašanai. Un jumtam būs beigais lielais prikols. Tur, tajā, kad es taisīšu to aizskar krāsojumu. Umīts aizskar krāsojumu, tos veco laiku, ķipa tā kā adītos, bet, kurš tāda forša mustur, to jau vēlāk redzēsiet. Bet, tagad arī skatos ar moldingiem, šitie bija bišķīt plaisajā, izrādāt, ka šies plasmasīt, ķipa, kas nekausējās, tā kā es no tas pusiņas salīmēju, tev no šīs puses bišķīt uzsmērēju to līmītu, bet tāpat tās M3 logo nokrita, tāpēc, ka viņš nekas nav piesiprināts. Jā, iesmērēt arī bija šis līmīt un viņš viņa piešpatelē un viņi gruntēsies. Un moldingiem arī būs prikols, ka tie moldingi nebūs parasti moldingi mustur. Tur arī būs liels prikols ar tiem moldingiem, tā kā to arī vēlāk redzēsiet. Bet ar problēmu ar priekšējo spārnu un ar aizmugurējām durvīm. Jo ir tāda lieta, kad šeit moldingām bija jābūt smukam ķipa galiņam, līdzīgi, ka šeit tā ir fokusējies. Bet līdz ar to, kad ir body kits, tas moldings neļaujās, kas ir fokus, neļaujās aiziet līdz galam šeit. Un arī šeit, jā, viņš ir platais moldings, viņam būtu jāiet bišķi augstāk. Līdz ar to man nākās bišķi pieslīpēt šito beigu, kas ir šis gals, un nav šī jau māliņa bišķi. Bet tāpat, ka viņš būs virsū, to neredzēs. Tāpat tas nogruntēsies un aplīmēsies ar uzlīmu smukjā. Un tā nebūs parasta uzlīme. Tur būs arī tāda forša uzlīme. Palielam, labi, bagāžnieks ar jāslīpēja, tas nav gatavs krašanai, jo man tur lēs gabalu uzskatīs, kā jau es laikam minēju, tur špaktelēja vēlreiz un gruntēja. Un kapot nāksies vēlreiz gruntēt, kas arī sasēdies. Tas tikai vienreiz pagaidām gruntēts, bet kur viens spānis vēl slīpējas tulītās, bet es jau otru saslīpēju un es nopūtu ar grūbulu, bet, protams, tevam bija virsū papīrs, ka es ņēmu nost, viņš jau palika klāt un beigās es uz spāni te noliku un viņš jau kalīšķakarē visu apakšu. Bet tāpatās tur iet visu slēgšanu uzliku un to neredzēs. Ir arī šitās maliņas, fokus neapklausīt, nogruntēts, bet nopūst šitā maliņa, visi nopūst, visi iekšpusi nopūst. Un arī šitā sāna iekšpusi nopūst, tikai un vienīgi redzamā daļa nav nopūsta ar grubuļu kaut kādu veidīgo prikolu. Tā kā tur arī būs lielākā aizsardzība pret kaut kādu noķīpā akmeņiem un visu. Un pagaidām tāds process, ka pagaidām arī pie šitā kadra tas būs viss. Īstenībā tik labi izskatās, kad nevar nekādu savienojumu vietas redzēt. Tas bodīkīts šitā arī nāk. Es tā visi augšējai malai. Un tad šitā ten lejā aiziet līdz pusei. Bet jā, tik smuki izkrās īstenībā, ka jau kaut kāda krāsa virsū. Bet es domāju, kādā krāsā krāsot. Viens variants bija šitāds zils, jo bija te viena Toyota atbraukos, kurai bija tāds zils. Izskatījās labi, bet vai izskatījās labi šīs mašīnas, nezinu.
Es zinu, ka melnu matēt, bet ķipa tā kā grunts krāsa izskatījās labi. Tā kā, nezinu, jādomā. Moši, ka ķipa Nardot Grey, kā bija doma sākumā, bet kā melnu, vairāk uz melnu, nevis uz pelēko. Tā tad tagad ir aplīmēts pilnīgi viss. Šeit skočbreit ielika. Samīts jau naktīna skoču. Šito vienkārši. Arī skočbreits. Lielākais caurumos vienkārši skoču sataisīja pa aplīti, lai gaiss neiet iekšā. Šīs ir diezgan vaļīgi stāv. Lai putekļi nenāk ārtā, es biju domājis. Lai gan izpūtā patās visu. Diezgan ilgi un daudz. Šīten arī. Šodien pa lielam krāsošu benzīnu vāciņu, lūku un virsbū. Vairāk īsti nav vietas, pēc tam, ka virsbū jau vairs nebūs, tad arī varēs daudz maz kaut ko normāli nokrāsot, bet pa lielam būs 3 kameras kopā. Tā ir tad krāsošana pabeigta. Tagad jāgaida apžūs un tā lakošana. Bet, jā, es uzliku maksimāli augstākos ratus, lai pat iebraukt krāsošanas kamerā. Bet es skatīties, kā es nokrāsot to vietu. Jā, man rats ir tik daudz zācis, bet ir problemātisks, bet nu kaut kā sanāca. Tātad man tik super daudz, kas nav nofilmēts pēc YouTube. Es izņēmu šī visu ārā, lieli griestus, jo viņas vajadzēja slīpu likt. Un ķipa tās zemāk, vajadzēja beņas noņemt. Un moši sabūs nebūtu traucējis, nezinu, bet nav, es izņēmu ārā. Bet ka šī mašīna ir uztaisīta tik tālu, ka ir virsū stānā Next Level Workshop uzraksts. Tagad vēl pielīmēju emblēmiņu. Ka šī var teikt, pilnībā viss ir gatavs, rēliņi pielikt, visu priekšēs salikt un arī smuki apskatīt. Jauna skata, Next Level Workshop, jā. Daudz, ko grib mūzīgi darīt, nu labi viss, taču līdz gada beigām. Man ir NLV numurs, numur rāmīts, un ka šī visi bija forši atšķirīgi, lukturīši. Un kaut ko vajadzēja iefilmēt vēl priekš YouTubes, jo tūlītās jau rītdien veidam mašīnu uz Auto Exotika. Rīt arī atradīšu sabūfersu mašīnu. Ielikšu iekšā un visu salikšu kroču. Tā kā, jā, labi, šis laikam būs viss šitam video pagaidām, jo būs atsevišķi kaut kāds video pēc tam par mašīnu, kas viņai tiks darīts, kas viņai ir izdarīts, viss tiks pastāstīts un arī turpmākie plāni tiks pateikti. Tā kā šajā video tas arī būs viss.